Tas, kas drīzāk mani biedē un ko arī Jevgeņijs Prigožins publiski atzina savā Telegram kanālā, mūsu mērķis, es viņu citēju tagad, nebūšu precīzi, bet doma ir sekojoša, mūsu mērķis nav ieņemt Bahmutu, mūsu mērķis ir samalt Ukrainas bruņoto spēku kaujas spējīgākās vienības. Un, diemžēl, viņi to dara, šim mērķim viņi tojās. Jā, jau manas minētā 93., 30., 10., tagad pēc Hersonas ieņemšanas tur ir pārcelta arī 28. Mehanizētās brigādes no Odesas, kur viņi bāzējās atsevišķas vienības vismaz. Viņš cieš smags zaudējums. Arī par to ir reportāžas simtiem ievainoto dienā. Bahmutas ieņemšana pati pa sevi, vai viņi notiks vai nenotiks, protams, tas tiks pasniegts tādā propagandas mērogā kā liels panākums, bet tas nebūs izšķirošs pagrieziena punkts šajā karā.